Viens no galvenajiem uzdevumiem, kam jāvēlta daudz uzmanības, ir Latvijas universitātes sagatavošanās iekšējai konsolidācijai. No 13 fakultātēm izveidojot 5. Turklāt praktiskā organizācija īstenojama neilgāk kā 3 mēnešos. Uz to norādījis jaunievēlētais universitātes rektors profesors Gundars Bērziņš. Biznesa, vadības un ekonomikas fakultātes dekānu Bērziņu par rektoru ievēlēja pirms nepilnas nedēļas un amatā uz 4 gadiem viņš oficiāli stāsies 27. martā. Šorīt viņš pievienojas mums uz interviju Rīt Panorāmā. Labrīt. Kā tad ir, pēc cik stundām jau šobrīd jūs darba diena ir pagarinājusies? It kā amatā vēl neesat, bet droši vien darba gūzma jau ir sagūlusi. Jā, jo jāveido ir komanda, un komandas veidošana ir nepieciešams diezgan daudz runāt. Un intervijas ir no rīta. tāpēc jā, garāk, bet tāda dzīve. Darbs nav normēts, universitātes rektora amatā darbs nav normēts. Bet atgriežoties pie tā 1. Marta, jūsu ievēlēšana tā tad bija ar visai nelielu pārsvaru. Iespējams, tas nebija liels pārsteigums, tomēr tas arī liecina par popularitāti. Bija cilvēki, kuri balsoja par, bija cilvēki, kuri balsoja pret. Kā audzēsiet savu atbalstītāju loku? Ar konkrētiem darbiem, kā jau teicu, mans uzdevums ir izdarīt tā, lai universitāte funkcionētu efektīvi un mērķorientēti. Un, teiksim tā, es ticu, ka cilvēkiem skaidri darba principi, skaidri darba uzdevumi un skaidri darba mērķi ir tas, kas palīdz teiksim, justies droši un pārliecināt savā darbvietā. Es droši vien, ka pirmajā nedēļā vēl, kamēr jūs vēl, nu, pat esat ievēlēts runāt par kaut ko pret, būtu varbūt netik pareizi, kā runāt par kaut kādiem mērķiem, bet, nu, tajā pašā laikā tomēr ir tāda intriga pavaicāt, vai jūs esat sev noformulējis arī tādu šķēršļu pārvarēšanas stratēģiju, jo, nu, noteikti būs kaut kādi traucēkļi, kā mēs zinām, lielās struktūrās ir pietiekami daudz inerces, pietiekami daudz atšķirīgu viedokļu, pietiekami daudz, nu, iespējams, nu, varbūt nav labs vārds sabotāža, varbūt tas par skaļu teikts, bet tā, lai virzītos uz priekšu ar saviem mērķiem, kā jūs tiksiet pāri šai organisko šķēršļu joslai? Ne, nu, tas ir normāli, teiksim, jo, kā ir tas slavenais teiciens, ja, ka organizācijas kultūra, organizācijas stratēģija apēd brokastīs. Ja kultūra neparad nav par pārmaiņām un nav uz attīstību, tad nekas nesanāk. Līdz ar to, ir ļoti svarīgi, ka universitātē strādājot ar konkrētiem cilvēkiem skaidri, vispirms skaidrība, kā jau teicu, bet otrs, kas ir parādīt to, kādu, nu, katra konkrētā darbība, kādu iegūs gan konkrētie cilvēki, gan arī organizācija kopumā. Un es domāju, šī komunikācija, jebkurā pārmaiņu procesā, ir kritiski svarīga. Un tas ir tas, kā es domāju, pārvarēt šo šķēršļus, tad iet un runāt ar cilvēkiem. Izveidot komandu, kas var runāt ar cilvēkiem. Un skaidrot pozīciju, skaidrot, kas ir labākais risinājums. Un šādā veidā panākt to, ka mēs visi vienojamies par šo kopējo, teiksim tā, pārmaiņu nepieciešamību un pārmaiņiem rezultāti, kad būs. Ko darīt tādā veidā? Nu, kā tas reāli notiek? Nu, piemēram, universitāte ir ļoti koleģiāls, daudz koleģiāla institūcija, piemēram, nu, ir fakultāšu domes, ir virzienu padomes, ir zinātnes padomes. Un kā vienoties, piemēram, par principu, kā cilvēki no dažādām struktūrinībām, kuras bija iepriekš, godīgā ceļā saprot, ka šis ir tas veids, kā mēs varam pārstāvēt savas vēsturiskās intereses jaunajās struktūrās. Un, ja to izdara, kā lai saka, cieņpilni, runājot ar cilvēkiem un sakot, ka mēs esam, mūsu galvenais vērts ir jauns sadarbības modelis, un runāt par šo sadarbības modelu daudz aktīvāk, ka tas ir mūsu faktiski mērķis, un tad mēs meklējam labāko struktūru, kas to nodrošinās. Tas ir tas ceļš, kā es to redzu. Nu, lūk, te jūs arī pieminējāt vecajās intereses līdšanajās jaunajās struktūrās, vai ne? Tas ir tas jautājums. Arī dzen, jā, bet vispār tas darbu saraksts nav no tiem īsākajiem, un augšgalā varētu tā arī teikt, mēs jau pieminējām to Latvijas universitātes sagatavošanu iekšējai konsolidācijai, tātad no 13 fakultātēm izveidojot 5, un patiesībā iepriekšējo reizi, ka jūs viesojāties šeit rīt panorāmā kopā ar Signe Bāliņu, jūs pat sacījāt iespējams par 6 bija runa. Kas būtu dalījuma pamatā? Iespēja sadarboties. Kā jau teicu, konsolidācija vai jebkura veida organizācijas struktūras izmaiņas paši par sevi jau neko nedod, ja tev nav kaut kāds cēlāks mērķis. Un tas cēlākais mērķis ir efektīvāks sadarbības modelis. Tas nozīmē integrācija pētniecības procesā, vai mēs redzam, kā
mēs labāk varam pētīt jebkuru jautājumu, jo ir saistītas nozares un šie starpdisciplinaritāte nodrošina labāku pētniecības, faktiski, vienkāršāku pētniecības organizāciju. Bet tad uz sešām jūs arī ietu to starpdisciplināro kombināciju meklējot? Nu, un tas ir mans pats svarīgākais un pats ātrākais uzdevums, kas jāizdara tieši ļoti ātrā veidā, ir jāatrod ar šo sešu fakultāšu un vēl 10 institūtu, kas tiek apvienot vienā struktūrā. Runājot, jāatrod, kurš no moduļiem nodrošinās maksimāli efektīvu sadarbību. Jo ļoti lielu struktūru izveidojot, nu jūs paši saprotiet, ka sadarbība var nebūt efektīva. Kur ir šī robeža? Un es redzu tāds divus lielus pievilkšanas centrus. Tie ir medicīna un ar medicīnu saistītais, nu teiksim, bloks viss. Un otrs ir ap fiziku. Ja mums ir divas spēcīgākās tādas jomas un tad kurā kombinācijā vislabāk mēs varam sasniegt šo ļoti efektīvo sadarbības modeli gan studiju procesā, kur ir integrācijas iespējas, jo nav obligāti visiem viss atsevišķi jāmāc. Var daudz ko darīt kopā un jau šobrīd tas notiek, bet tad arī pārvaldība būtu efektīvāk. No otras puses mēs varam daudz efektīvāk veidot šīs zinātniskās komandas. Un tas ir un pētnieciskās komandas laboratoriju izmantošana efektīvāk. Jo zinātne šobrīd veidojās starpdisciplināri. Nu, skan tas viss ārkārtīgi loģiski, bet tajā pašā laikā nu, tā pamatīgi konceptuāli. Bet es gribu jautāt, cik tad tas vilciens uz sliediem jau ir uzlikts, vai tā sliede cik tālu izveidots, kādā jūs stadijā mantojumā šo procesu saņēmāt, jo nebūtu pirmo mēnesi vēl par konsolidāciju runāšanu, bet tagad ir ļoti maz tā laika palicis. 3 mēneši. Jā, 3 mēneši, tāpēc, kā es teicu, uzņemšana ir jaunajās struktūrās. Un es teiktu, tas būs pats svarīgākais uzdevums, bet kas ir izdarīts, ir izveidoti nu, teiksim, tā, formālie dokumenti, nolikumi, kas būs pamats šo struktūru veidošanai. Pirmais mans uzdevums būs atrast šo jauno struktūru vienību vadītājus, kuri nodrošinās to šīs visu pārunu procesu un vienošanās procesu ar cilvēkiem. Es viņu saucu par pārmaiņu komandu. Ir jāizveido strauji pārmaiņu komandu, kas 3 mēnešos uz visiem šiem jautājumiem atbild. Tur būs arī noteikti jauni nelabvēļi. Es pieļauju un jauni labvēļi, bet nu, tas vienmēr nu, sarežģīt. Cilvēks varbūt bija galvenais fakultātē, tagad būs viņš viens no lielā fakultātē. Nu, piemēram, tur ir psiholoģiski, ar daudziem būs tās pārmaiņu pārunas. Nu, tas līdzīgi kā jums ir televīzija un rādio apvienot. Arī nav vienkārši paralēls. Vēl, ja mēs šķetinam to darāmo darbu sarakstu tālāk, ievēlēšanas gadījumā jūs teicāt, ka virzīsiet Latvijas universitāti kā vienu no pasaules 500 labākajām universitātēm, teiksim, tā darīsiet visu, lai būtu šajā sarakstā. Kādi ir tie atbalsta punkti, uz ko balstīsieties, lai šo mērķi sasniegtu? Kopumā tie ir tādi trīs lielie bloki. Viņi ir vairāk, bet tādi trīs lielie bloki, kur pirmais, protams, ir zinātnes sasniegumi, tas ir publikācijas skaits uz vienu faktiski akadēmisko personāla vienību. Nu, tas ir tas viens no kritiskākajiem rādītājiem. Pie tam šie cik augsta līmeņa ir šīs publikācijas. Šobrīd par mašo publikāciju? Jā. Nu, piemēram, Tartu universitātē sumārais publikācijas skaits ir divas reizes lielāks nekā Latvijas universitāte. Un šo publikāciju skaits un publikāciju kvalitāte ir tas, ja mēs gribam reitingos, mums vienkārši jāpalielina publikācijas skaits. Lai publikācijas palielinātu, mūsdienās tā nevar vienkārši nopublicēt. Te vajag kārtīgu pētījumu, te vajag datu analīzi un vēlams starpdisciplināru. Tāpēc šī konsolidācija ir vajadzīga. Otrs bloks, kas ir kritiski svarīgs, ir sadarbība ar industriju un kā mēs nodrošinām faktiski anglistas vārds impact sabiedrībai un kā mēs nodrošinām šo nu, teiksim, servisu visai industrijai, ar kuriem mēs sadarbojamies. Tad cik liels ir šīs sadarbības modeļi, vai tur iestaisīti studenti, kāds ir mūsu pienesums atkal uz vienu konkrētu faktiski studentu, tad studentu iesaist pētniecībā. Un trešais tāds milzīgs bloks, kas ir reputācijas bloks lielā daļā šos reitingos. Un ko nozīmē reputācija? Tas nozīmē, cik mēs esam atpazīstami starptautiski. Un labi atpazīstami. Labi atpazīstami. Labā ziņā atpazīstami ne tikai lokāli, bet starptautiski. Tātad mēs esam piedalījušies konferencēs, mēs esam šos publikācijas un zināšanām dalījušies visā pasaulē. Mums ir starptautiskie mācību spēku un pētnieki iesaistīt mūsu pētījumos. Nu, šis starptautiskais aspekts. Un tas ir tas, kas nodrošina šo reitingu.
Nu, te reputācijas kontekstā viena lieta, kas nāk prātā, jāpiemina arī tas skandalozais Ulda Cinkmaņa plaģiāta gadījums, ko administratīvā apgabala tiesa pasludinājusi ar spriedumu, nu, secinot to, ka nav atņemams diploms, kaut ir iegūts pretiesiski, pārāk daudz laika vienkārši ir pagājis. Vai universitāte kaut ko darīs, lai šādas situācijas, nu, vismaz turpmāk nepieļaut šādu situāciju rašanos, vai arī par šo konkrēto gadījumu jau droši vien neko tiesa lemj? Jā, tas ir... Tā interesantā un paradoksālā lieta, kas pēdējā laikā ir noticis, visi šie gadījumi faktiski rezultējās ar tiesas procesiem. Visi plaģiāti gadījumi, kur ir, teiksim, apstrīdēts, vienmēr ir tiesas process, un tad tiesa vienmēr šo lēma. Tas ir visā pasaulē, ne tikai Latvijā. Līdz ar to mūsu galvenais uzdevums ir radīt tādu sistēmu, vispirms, kas to kontrolē. Tur ir iepirktas šobrīd un ir nodrošināts starptautiski, atbilstības atpazīšanas programmatūra, kas ir elektroniska visa, bet no otras puses ir jābūt šai sarunai un informēšanai no pirmā kursa, ka tā darīt, nu, kas ir pareizi, kā pareizi citēt, kā pareizi necitēt, ko nozīmē plaģiāts, ko nenozīmē. Nu, tā daudz zināšana jau fundamenta, no pamata līmeņa. Bet šajā konkrētajā gadījumā kāda pārsūdzība arī apsverat? Cik es saprotu, man nav pilnas informācijas, bet universitāte domā par tālākām rīcībām un juridiskais dienests to izvērtē. Es domāju, mums ir vēl daudz diezgan jautājumu, es domāju, ko, kam vēl varbūt pievērsties, bet īstenībā mums jā, laiks dzen uz priekšu, bet vienu lietu gan es tomēr atļaušos. Jā, attiecībā uz skolām, par ko mēs ārkārtīgi plaši tagad runājam, par skolu tīkla reformu, par kvalitāti, par kompetenču pieeju, ko daudz uzskata, ka tas ir... diezgan lielā mērā sabojājas arī mūsu to izglītības ceļu tādu stingru. Dzirdēts, ka arī augstskolas ir spiestas nodarboties bieži vien ar pamatlietu mācīšanu, saņemot, nu, tā teikt, nekvalitatīvus pirmā kursa studentus no skolas sola. Kā jūs teiktu, cik tās runas ir abstraktas vai sasaistītas ar realitāti? Kāds ir reflektantu līmenis un vai tiešām tas skolu vispār izglītojošās sistēmas reformas process, nu, to augstāku izglītību arī netorpēdē daļai pašlaik? Es nekādā gadījumā negribētu teikt, ka ir nekvalitatīvi studenti. Es gribētu teikt, ka ir studenti ar dažādām zināšanām, dažādās jomās un līmeņiem. Mūsu ļoti, es teiktu, kritiski svarīgi ir tā, lai vienā, teiksim, nodarbībā cilvēki būtu vairāk vai mazāk ar līdzīgu līmeni. Kā mēs to daram? Mēs pie mūsu fakultāte esam izveidojuši, piemēram, matemātikā bezmaksas apmācības programmas visiem tiem, kuri varbūt nejūtās tik stipri matemātikā. Nav jāmaksā, tas ir fakultatīvi, tas nav iekļauts studiju programmā, tad viena semestra laikā viņi var šo līmeni nodrošināt to, ka viņam ir atbilstošais līmenis. Un šādām, šajos kritiskajos fizika, ķīmija, matemātika ir jābūt šādai iespējai universitātē katrā no mūsu galvenajiem virzieniem. Tas nodrošinās to, ka mums cilvēki būs, nu teiksim, ja ir motivācija, gada, pusgada laikā var šo līmeni sasniegt. Un tas, tā ir mana dziļa pārliecība, un mēs to esam pierādījuši reāliem darbiem jau vairāk gadu garumā. Un par skolu tīklu runājot, un es teiktu, ka universitātē jāizstrādā daudz aktīvāk, un aktivitāte nozīmē veidot šīs bāzes skolas visos reģionos, nu, katrā novadā, es teiktu. Jābūt ir skolai, kurās ir iespējams ar universitātes atbalstu, piemēram, ķīmijas laboratorijas, kur ir labi to sakārtot šo pētnieku, nu, teiksim, mācību un pētniecības to infrastruktūru un sniegt atbalstu. Tur daudz jautājumu, gan politiskās gribas, gan intelektuālā resursa, gan finanšu bez šābām. Bet es domāju, tā ir universitātes funkcija. Atbalstīt tieši visu izglītības sistēmu. Nu, vēl viens varbūt, tad, ja mēs vēl drīkstam atļauties jautājums, arī jūs pieminējāt par zinātni, kas ir viens no tiem trim pilāriem, uz ko balstīsies tas, lai mēs ietu ceļā uz to, lai ierindotos 500 spēcīgāko universitāšu sarakstā. Kāds ir jūsu skats uz valsts finansējumu zinātnē? Es teiktu, ka šo visu komplekso finansēšanas modeli ir būtiski jāmaina. Un jāmaina ir divos tādos lielos virzienos. Pirmais virziens viņam vienkārši jābūt ir lielākam, jo mums šobrīd tiešām finansējam augstāko, teiksim, pētniecību un augstāko izglītību mazāk nekā citi. Bet otrs virziens būtu tas, ka šis finansējuma modelis jāmaina par labu, nu, teiksim, sadarbībai ar to pašu industriju. Šobrīd nevienmēr ir motivācija industrijai sadarboties ar universitātēm. Cits valsts tur izdarīja daudz efektīvāk. Tieši kā dot naudu pētniecībai, lai veicinātu sadarbību ar
ar tiem, kuri šo zināšanas lietos. Un es jau vairāk reizes esmu teicis, ja zināšanu asimetrija vai zināšanu līmenis uzņēmumā un universitāte ir ļoti dažāds, tad sadarbība ļoti reti ir iespējama. Un ja pareizi veido šo finansēšanas modeli, tas var veicināt gan zināšanu palielināšanu uzņēmumos, gan zināšanu palielināšanas universitāte. Jo ir vesela rinda zināšana, kas ir tikai uzņēmumos. Nu lūk, atkal vēl viens darbiņš. Simbiozes un it kā tā vienkārši varbūt skand loģiski, bet daudz darāmā, lai to piepildītu. Mēs noteikti novēlam, lai šie visi lielie plāni sadaloties mazākos konkrētos izdodas un neapēd viens otru, jo tiešām rinda ir gara darāmo. Lai izdodas. Tos ķeksīšus ievilkt pie izdarītā. Lai veicis jaunajā amatā, kurā tad oficiāli sēdīsities šajā krēslā 27. martā, kā es saprotu. Jā. Paldies. Paldies.